Videoklips. Vai tev tas ir vajadzīgs? Konkrēti un skaidri jā. Un īsti nav nozīmes, lai esi pašnodarbināts, masu uzņēmums vai internacionāla korporācija. Ļauj man tev pateikt, kāpēc. Īsumā, jo cilvēkiem tie patīk. Principā ir divi soļi katrā biznesā – pievilkšana un pārvēršana. Tev ir jāpievelk apmeklētājs un jāpārvērš maksājošā klientā. Tas arī viss, un video var spēcīgi palīdzēt ar abiem soļiem. Sāksim ar pievilkšanu. Iedomājies, ka online apmeklētājs nonāk līdz tavai mājaslapai. Tur ir daudz teksta un bilžu, kas skaidro, ko dari un cik lieliski ir tavi produkti un pakalpojumi. Pēc tam, kad viņš būs minūtes vai divas pavadījis lasot, viņš vienkārši atstās lapu aiz garlaicības. Tagad pieņemsim, ka garlaicīga teksta vietā tev ir vienas vai divu minūšu video, kas izskaidro visas svarīgākās lietas, īsā, bet atmiņā paliekošā formātā, kuru skatītājs var patiesi baudīt. Pētījumi ir pierādījuši, ka smadzenes spēj apstrādāt video 60 tūkstošu reižu ātrāk kā tekstu. Tātad tu vari iedot patiesi daudz informācijas īsā laika posmā, kas ir īstais veids, kā panākt pievilkšanu. Pastāv lielāka iespējamība, ka cilvēks dalīsies ar saturu, ja tas ir video formātā. Tas nozīmē to, ka apmeklētāji dalīsies ar jūsu informāciju sociālajos tīklos un tādajādi piesaistīs vēl vairāk cilvēku uz jūsu mājaslapu. Šis ir veids, kā jūs palielinat plūsmu, kas pēc tam reflektējas meklētājos dēļ uzlabotā SEO ranka. Tātad, tagad, kad es iegūstu pievilkšanu, ļauj man tev pastāstīt, kā video palīdz ar pārvēršanu. 70% no pārdevējiem saka, ka video pārvērš labākā pēc, tāpēc, ka tagad tev potenciālie klienti var patiesi redzēt, ko dari vai pārdod. Saņemot detalizētāku informāciju par to, ko tu pārdod, ved viņus pie pārliecinātas pirkuma izvēles. Pie tam video ļauj izcelties no pūļa un pastiprināt savu zīmolu uzticamību. Bet ļauj man tev atkārtot svarīgāko ziņu. Cilvēkiem patīk video. Un to esi pierādījums. Tu taču tikko noskatījies vienu, vai ne? Ļauj mums tev palīdzēt. Mēs varam piedāvāt labāko stratēģiju tavam biznesam un radīt to no sākuma līdz galam. Sazinies ar mums jau šodien un vēro, kā tava biznesa panākuma šauj iz debesīs.